Re, viss ēters ir te! Saspringtā atmosfēra šovakar valda Briseles Molenbeekas rajonā, kuru galvenokārt apdzīvo musulmaņi. Galēji labēji noskaņotas aktīvistu grupas tur šodien bija plānojušas rīkot anti-islām demonstrācijas, bet pēc Molenbeekas pašvaldības lūguma tomēr šo protesta akciju atcēla. Taču dalībnieki tomēr pulcējās, tāpat arī tur pulcējās iespaidīgi policijas spēki. Notikuma epicentrā bija arī mūsu korespondente Briselē Ilze Nagla. Šeit, nu jau bēdīgi slavenajā Molenbeekā, šodien bija plānota liela pret islāmistu demonstrācija. Tomēr izskatās, ka ir ieradusies policija, ir ļoti daudz žurnālistu un vietējie, bet paši demonstranti šodien tā arī nav ieradušies, pakļaujoties Molenbeekas mēra un arī savas organizācijas vadības lūgumam. Tomēr zināma grūstīšanās notiek, un lai gan labējie radikāļi te nav redzami, ziņas par gaidāmo demonstrāciju satraukušas vietējo Molenbeekas jaunatni. Latvijas televīzijā pat iznāk saķeršanās ar Molenbeekas mēra vietnieci, kas iebilst pret filmēšanu un norāda, ka mediji ir tie, kas visu padara sliktāku. Mēs gribam, lai cilvēki dotos ārā no šejienes. Tomēr viens no labējo pārstāvjiem līdz Molenbeekai ir ticis un skaidro situāciju. Ja jūs esat labējs un vēlaties paust savu viedokli un esat grupā vairāk nekā 4 cilvēki, jūs arestēs. Dažus jau arestēja. Es šorīt izgāju ielās ar savu plakātu, lai iebilstu pret šo visu, un vairāk man kolēģi tika arestēti. Tikmēr uzkarsušie jaunieši nav gatavi izklīst un tiek izsaukti policijas papildu spēki. Te ir redzams, ka policija ir darba gatavībā. Blakus var redzēt ūdens metēju, un policija šobrīd simtiem policistu ir izveidojuši plašu rindu, lai nosargātu pārie pilsētu no demonstrantiem. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Briseles.